Jaunā katlmājas būvniecība sākās 2023. gada jūnijā. Tā paša gada rudenī tika veikta būvniecības teritorijas sagatavošanas darbi. Paši būvdarbi turpinājās arī ziemā. Būvuzņēmumu SIA Sanartu valdes loceklis Artis Knoks stāst, būvniecība notikusi sadarbojoties ar ārzemju partneriem. Būvniecības process, kā pati būvniecība, nekas īpašs. Būvniecību zinām, esam daudz ko uzbūvējuši, tā būtu nepārāk sarežģīta, bet, protams, saliekot kopā tehnoloģijas, pareizi visus mezglus uzbūvēt un attiecīgās, lai pēc tam uzstādot iekārtas, viss derētu, nebūtu nekas jāpārbūvē, nu, diezgan sadarbība ar ārzem partneriem bija liela un atbildīgs darbs bija. Būvuzņēmumu valdes priekšsēdētājs arī stāsta, ka darba veicējiem nepieciešama prasme paredzēt notikumus uz priekšu. Kas Lietuvai nodarē darbu laikā. Mums bija konkurss, kad startējām bija projektai būvē, un ka projektai būvē ir daudz, kas jāparedz uz priekšu. Daudz lietas jādomā uz priekšu, ko daram, kā daram, lai varam laikā uzprojektēt, uzbūvēt, piegādāt iekārtas. Iekavējās drusku, sākums bija plānots ātrāk, bet nu, līdz ar to, ka mēs... Operatīvi nostrādājām, paņēmām uznāt ziema gan ātrāk drusciņu plānota nekā bija, bet operatīvi nostrādājām un ieguvām laiku un varējām nodot laikā un šodien stāvam pie gatavas katlumājas, kas darbojās. Jaunajā katlumājā par kurināmo būs iespēja izmantot dažādus materiālus. Viens no galvenajiem ieguvumiem tas dos iespēju iegādāties produktus par izdevīgāku cenu. Atkarībā no kaut kā kurināmā pieejamības labāk ir katlumāja tehnoloģiski arī, ja tas sortiments, ko mēs varam iegādāties šīs katlumājas darbībā, ir plašāks. Jo viņš ir šaurāks, jo tirgus arī attiecīgi piedāvājums ir šaurāks. Nu, līdz ar to tas dod mums arī priekšrocības attiecībā uz cenu. Ja mēs pērkam zemākas kvalitātes produktu, tad zemākas kvalitātes šķelda. Bet jebkurā gadījumā tas neietekmē tehnoloģisko procesu, lai saražotu šo siltumu enerģiju, jo iekārtam ir piemērota. Jāpiebilst arī fakts, ka vadības procesi jaunajā katlumājā pēc iespējas vairāk tikuši automatizēti. Protams, kurināmais materiāls jāsaņem cilvēkam uz vietas, bet katlumājas vadība notiek no citas vietas. Katrs katlumājas vai katrs operā siltumenerģijas ražotājs piemeklē to savu optimālo risinājumu, kādā veidā viņš plāno eksploatēt šo iekārtu vai šo katlumāju. Nu, mūsu tas pamatprincips ir tāds, lai viņa būtu pēc iespējas automatizēta. Automatizēta tas nozīmē, lai mazāk cilvēciskā faktora ietekmē, restīvi radīt, nu, notikt kaut kādas, teiksim, katlumājas problēmas vai kaut kas tāds. Mums ir automātiskās darbības katlumāja, kas principā nepieprasa cilvēku klātbūtni 24/7. Dienas laikā šeit operators atbrauc pieņem šķeldu, bet tā attālināta viņa tiek vadīta no citas katlumājas. Projekts šķildes siltumavot jaunbūvu Valmierā, Ausakļielas kvartālā, kopējās izmaksas ir vairāk kā 4,5 miljonu eiro. Tā īstenošanai bija piesaistīts Eiropas Savienības kohēzijas fonda atbalsts – 727 875 eiro apmērā.